Neskumt, pieņemt lēmumu, priecāties. Mums ir jātic Dievam, un sava ticība ir jābalsta uz Dieva vārdiem, nevis uz tā, ko mēs redzam, vai uz tā, kas izpaužas. Mums ir jāturpina ticēt un rīkoties pēc Dieva vārdiem, pat tad, ja vēl neredzam rezultātu. Mēs dzīvojam nevis pēc tā, ko redzam, bet ticībā. Un šodien tas kungs aicina priecāties, ticot viņam, jo viņš ir devis mums uzvaru. Bet savu grēcīgo veco, egoistisko dabu, miesu ar grēcīgām vēlmēm, tieksmēm un kaislībām ir jānosit krustā. Tamdēļ mums ir vajadzīgs Dieva vārds, kurā izpaužas Dieva spēks. Pāvila vēstule Galatiešiem 5. nodaļa, 24. pants. Bet tie, kas Kristum pieder, ir savu miesu krustā situši līdz ar kaislībām un iekārošanām. Tas ir iegribām, tieksmēm. Mums ir svarīgi sist krustā miesu ar visām tās grēcīgām vēlmēm, lai tie neveicinātu mūsos miesas darbus un netraucētu pildīt Dieva darbus. Jēkaba vēstule 1. nodaļa no 1. līdz 4. pantam un no 12. līdz 17. pantam. Jēkabs, Dieva un Kunga Jēzus Kristus kalps, sūta sveicienu 12 ciltīm, kas dzīvo izkaisītas. Turiet, mani brāļi, to par lielu prieku, ka jūs krītat dažādās kārdināšanās, zinādami, ka jūsu ticības pārbaudīšana rada izturību, bet izturība, lai parādās darbā līdz galam, ka jūs būtu pilnīgi caur caurim un jums nebūtu nekāda trūkuma. Svētīgs tas vīrs, kas pastāv kārdināšanā, jo norūdījumu sasniedzis, tas saņems dzīvības vainagu, ko viņš ir apsolījis tiem, kas viņu mīl. Neviens, kas tiek kārdināts, lai nesaka, Dievs mani kārdina, jo ļaunām kārdināšanām Dievs nav pieejams, un pats viņš nevienu nekārdina. Bet katru kārdina viņa paša karība, to vilinādama un valdzinādama. Pēc tam karība, kad tā ieņēmusies, dzemdē grēku, bet grēks padarīts dzemdē nāvi. Nemaldaities, mani mīļie brāļi, katrs labs devums un katra pilnīga dāvana nāk no augšienes, no gaismas tēva, pie kura nav ne pārmaiņas, ne pārgrozības sēnas. Var, piemēram, rasties vēlme sadusmoties vai sastrīdēties. Šīs vēlmes ir jāatraida, lai neļautu darboties miesas darbiem, kas rada nāvi. Pāvila vēstule Galatiešiem 5. nodaļa no 19. līdz 23. pantam. Bet zināmi ir miesas darbi. Tie ir netiklība, nešķīstība, izlaidība, elku kalpība, buršana, ienaids, strīdi, nenovīdība, dusmas, ķildas, šķelšanās, ķecerība, skaudība, dzeršana, dzīrošana un tam līdzīgas lietas, par kurām es iepriekš saku, kā jau esmu senāk sacījis, tie, kas tādas lietas dara, nemantos Dieva valstību. Bet gara auglis ir mīlestība, prieks, miers, pacietība, laipnība, labprātība, uzticamība, lēnprātība, atturība. Pret tādām lietām nav bauslības. Apustulis Pāvils ar drosmi varēja teikt, ka viņš vienmēr ir priecīgs, neskatoties uz apstākļiem. Pāvila 2. vēstule Korintiešiem 6. nodaļa no 4. līdz 10. pantam. Bet visās lietās mēs parādāmies kā Dieva kalpi, lielā pacietībā, bēdās, darba grūtībās, bailēs, sitienos, cietumā, uztraukumā, grūtā darbā, bezmiega naktīs, badā, šķīstībā, atziņā, lēnprātībā, laipnībā,
svētajā garā, neviltotā mīlestībā, patiesības vārdā, Dieva spēkā, ar taisnības ieročiem pa labi un pa kreisi, ar godu un negodu, ar slavu un neslavu, kā viltnieki un tomēr patiesīgi, kā nepazīstami un tomēr pazīstami, kā mirēji un redzi mēs dzīvojam, kā pārmācīti un tomēr nenonāvēti, kā noskumuši, bet vienmēr priecīgi. Kādēļ priecāties? Tādēļ, ka mums ir mūsu prieks, mūsu pilnīgais kungs. Viņā ir mūsu prieks, un par viņu ir mūsu prieks. Pravieša Habakuka grāmata 3. nodaļa no 13. līdz 19. pantam. Tu, Dievs, dodies uzbrukumā, lai izglābtu savu tautu, lai izglābtu savu svaidīto. Tu notriec jumtu bezdievīgā namam un atsec pamatus klintī, uz kuras tas celts. Tu satriec ar savām bultām viņu vadoņu galvas, kuri traucās šurp kā vētra, lai man uzbruktu. Un gavilēja pārliecībā, ka viņi mani nabagu varēs mierīgi aprīt manā vienkāršajā paslēptuvē. Tu staigā ar saviem zirgiem pa jūru, tur brāžas un šalts varenes ūdeņu plūsmas. Kad es to dzirdēju, nemiera trīsas izgāja caur manu miesu, un manas lūpas nodarbēja, atskanot balsi. Nāves bailes pārņēma mani, kaulos kļuva sajūtams ļenganums. Es trīcēju visā savā ķermenī, it kā savas bojā ejas stundā, bet man mierīgi ir jānogaida līdz nelaimes piemeklējuma dienai, kamēr pienāks klāt tā tauta, kas mums uzbruks. Ja vīģes koks arī neziedēs, un vīna kokam nebūs ogu, un ja nepiepildās arī cerības, kādas bija liktas uz eļļas kokiem, un arī tīrumi nesniedz nekādu barību, ja sīklopi būtu izzuduši no aplokiem, un kūtīs nebūtu arī vairs neviena lielopa, tad es tomēr gribu gavilēt savam kungam un likt izpausties savam priekam par savu glābēju, savu Dievu. Jo Dievs, tas kungs, ir mans spēks un darīs manas kājas vieglas kā kalnu kaze, un pāri maniem augstumiem rādīs man ceļu un vadīs mani. Pāvila 2. vēstule korintiešiem, 3. nodaļa no 5. līdz 18. pantam, un turpinājums 4. nodaļā no 1. līdz 18. pantam. Nekā mēs paši no sevis būtu spējīgi, ko labu domāt, bet, ja esam spējīgi, tad tas ir no Dieva, kas mūs darīs spējīgus kalpot jaunajai derībai, ne burtam, bet garam, jo burts nokauj, bet gars dara dzīvu. Bet, ja kalpošanai nāvei ar saviem akmeņos kaltiem burtiem bijis tāds spožums, ka Izraēla bērni nevarēja skatīties Mūzu svaigā viņa spožuma dēļ, kam taču bija jāzūd, kā lai nebūtu daudz lielāks spožums gara kalpošanai. Jo, ja pazudināšanas kalpošanai bija spožums, tad jo daudz vairāk tas ir taisnošanas kalpošanai. Jo, kas bija spožs, tas tagad ir zaudējis savu spožumu šā pārlieku lielā spožuma dēļ. Jo, ja tam, kam bija jāzūd, bija spožums, tad jo vairāk būs spožums tam, kas paliek. Tāpēc, ka mums ir tāda cerība, mēs runājam ar lielu drosmi, un ne tā kā Mūzus, kas klāja apsegu pār savu vaigu, lai Izraēla bērni neredzētu, kā izbeidzas tas, kam jāzūd, bet viņu sirdis tika nocietinātas, jo līdz šai dienai tas pats apsegs paliek, un, lasot veco derību, nevar tikt atsekts, jo tas zūd ar Kristu. Bet līdz šai dienai, kad lasa Mūzu, apsegs paliek izklāts pār viņu sirdīm, bet līdz ko atgriežas pie tā kunga, tur sega tiek noņemta. Tas kungs ir gars. Kur tā kunga gars, tur ir brīvība.
Bet mēs visi atsektām sejām, Dieva godību redzēdami kā spogulī, topam pārvērsti viņa paša līdzībā, no spožuma uz spožumu. To dara tā kunga gars. Tādēļ šī kalpošanā būdami, kas mums uzticēta no žēlastības, mēs nepiekūstam, bet mēs, atraisījušies no slepenām kauna lietām, nedzīvojam viltībā, nedz viltojam Dieva vārdu, bet, pauzdami patiesību, nostājamies nevainojami katra cilvēka sirdsapziņai Dieva priekšā. Ja mūsu evaņģēlijs ir aizsegts, tad tas ir aizsegts tiem, kas pazūd, kuriem šīs pasaules Dievs ir apstulbojis neticīgo sirdi, ka tiem nespīd Kristus godības evaņģēlija gaišums, kas ir Dieva attēls. Jo mēs nesludinām paši sevi, bet Kristu Jēzu, to kungu, mēs paši esam jūsu kalpi, Jēzus sūtīti. Jo Dievs, kas ir sacījis, lai gaisma aust no tumsības, ir atspīdējis mūsu sirdīs, lai dotu Dieva godības atziņas gaismu Kristu svaigā. Bet mēs glabājam šo mantu māla traukos, lai spēka pārpilnība būtu no Dieva un ne no mums. Mēs visur topam spaidīti, bet tomēr neesam nomākti. Esam bez padoma, bet tomēr neesam izmisuši. Mēs topam vājāti, tomēr neesam atstāti. Esam satriekti, tomēr neesam pazuduši. Mēs visur nesam Jēzus miršanu savā miesā, lai arī Jēzus dzīvība parādītos mūsu miesā. Jo, kamēr dzīvojam, vienmēr topam nodoti nāvē Jēzus dēļ, lai arī Jēzus dzīvība parādītos mūsu mirstīgajā miesā. Tātad nāve darbojas mūsos, bet dzīvība jūsos. Bet mums ir tas pats ticības gars, kā ir rakstīts. Es ticēju, tāpēc es runāju. Arī mēs ticam, tāpēc mēs arī runājam, zinādami, ka tas, kas uzmodinājis kungu Jēzu, uzmodinās arī mūs ar Jēzu un nostatīs savā priekšā kopā ar jums. Jo viss tas notiek jūsu dēļ, lai žēlastība vairodamās, pieaugot ticīgo skaitam, vairotu arī pateicību Dievam par godu. Tāpēc mēs nepiekūstam, bet, lai gan mūsu ārīgais cilvēks sadilst, mūsu iekšējais dienu no dienas atjaunojas. Jo tagadējās grūtības, spiediens, apspiestība, bēdas, grūti apstākļi, skumjas, ciešanas, kas ir vieglas, dod mums neizsakāmi lielu, mūžīgu godību, ja mēs neņemam vērā to, kas ir redzams, bet to, kas nav redzams, jo redzamais ir laicīgs, bet neredzamais mūžīgs. Ir svarīgs jūsu lēmums. Es gavilēšu savam kungam un likšu izpausties savam priekam par savu glābēju, savu Dievu. Es raudzīšos uz Kristu, domāšu par Dieva apsolījumiem, ņemšu vērā to, kas nav redzams. Es noliekšu savas miesas vēlmes un piepildīšos ar svēto garu, priecājoties par manu kungu. Es noliekšu savas miesas vēlmes, lai es nestu un izplatītu Dieva dzīvību. Lūgšana. Es tev pateicos, kungs Jēzu, par prieku, kas man ir tevī. Pateicos par to, ka ar tevi es visu iziešu un visu pārvarēšu. Tu esi manī un es esmu tevī. Tu dod man spēku. Jēzus Kristus vārdā es tev pateicos, kungs Dievs, par apustuļa Pāvila dzīves piemēru, par viņa nodošanos tev, par piemēru, kā viņš priecājās visās vajāšanās un atrada, par ko priecāties, tāpēc, ka skatījās uz Kristu. Dod man vienmēr raudzīties uz Kristu un glabāt tavus apsolījumus. Es tev pateicos par to, ka tu esi darījis mani spējīgu kalpot jaunajai derībai,
redzēt tavu godību un atrasties tavā godībā. Āmen! Atrodiet vēl 10 iemeslus, par ko jūs varat tagad pateikties Dievam.